Pagājušajā nedēļā Latvijas basketbola saimē aizgāja atspērs pa gaisu, dažiem izsita korķis, taču ir vairāk jautājumus, kuriem jāatbild. Piemēram, vai Latvijas basketbols to ir pelnījis? Atgādināšu, ka mēs zaudējām Bulgāriem, kas mējies viena reize vēl nemaina tavu orientāciju. Taču divas reizes tas nozīmē, ka tā jau ir attiecību kultūra ar zemtekstu. Un es atgādinu, ka Bulgārijai mēs zaudējām divas reizes. Divas reizes. Turklāt pirms šīs te slavenās vai bēdīgi slavenās izšķirošās spēles. Mēs turnīra tabulā, kurā ir četras komandas, mēs bijām pēdējā vietā. Tas nozīmē, ka mēs mēģinājām cīnīties par iespēju spēlēt Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Mums ir labi spēlētāji, un tie bija arī atbraukuši palīgā izlasē, taču labi spēlētāji vēl nenozīmē laba komanda, un sports spēlēs ar to vienmēr ir jātiek galā. Ne tikai trenerim. Mēs varam skaitīt, protams, mūsu NBA spēlētājs, bet nu, tikpat labi var atgādināt tādu skumju vai dziļdomīgu stāstu, ka Leišiem, piemēram, ir NHL hokejs, kurš ir pārspējis teju visus rekordus, ko latviešu tajā līgā ir sasnieguši, un, kur mēs sakam, Leiši ir hokeja lielvalsts. Nu, nē, taču. Tāpēc NBA spēlētāji tas ir labi, viņus skaita, bet viņus skaita daudz. Tas, kas notiek ar Latvijas izlasi, nu, mēs kaut kā dīvainā kartā gribam personificēt spēlētāju kopu, kas ir uzvilkus krekls, ar Latvijas stāstu. Bet tā taču nav. Šeit tikai puikas. Liela daļa no viņiem ir mūsu bērnu vecumā, un kādas viņiem ir izpratnes? Protams, labākais stāsts ir tas, ka atšķirībā no tās paudzes, kas šampūnu pudelē čurāja sarkanas strūklus vai dedzināja sarkanas Dormeo Madračs, nu, šeit ir mazliet cits stāsts. Šeit intelekts ir lielāks, šeit prāts ir vairāk šai paudzei, arī meistarības nenoliedzam ir vairāk. Un būs arī rezultāti. Taču šajā gadījumā, vai basketbols to ir pelnījis? Jā, jo viņi zaudēja divas reizes Bulgārijā. Vai Štelmachers ir slikts treners? Varbūt viņš ir sūdīgs, bet viņš ir mūsējies. Viņš ir mūsējies, un tāpēc mēs varētu viņam pateikt daudz biezus vārdus. Viņš pats sev jau tos ir veltījis, redzot, kā izturējās pēc spēles Roberts preses konferencē valdot sevi. Taču kas ir treneris izlasē? Mēs taču atceramies, ka mums bija Leits viens, kurš mēģināja pieredināt dažus dabas bērnus. Vai latvietiem būtu jāturpina trenēt? Kopumā jau ir stāsts par to, ka, lai trenētu izlas, ir tas jānopelna ar sviedriem, ar izglītību, arī ar panākumiem. Un ja šīs trīs lietas kaut kur ir tur blaks, tad var dot mēģināt. Un tas, ka, piemēram, vecogars, kurš bija pirms Štelmachera, to savu pēdējo kombināciju uzzīmē tā, lai pēdējo trīspunktu metienu, kas būtu izšķirošais, lai mēs spēlētu pasaules kausā, to izpildīja Eiropas labākais, tā brīža Eiro līgas labākais trīspunktu metējs. Vai tad tā bija slika kombinācija? Viņš netrāpīja, jā. Bet izrādās basketbolā spēlē ne tikai viena komanda. Ir pretinieks, ir arī partneri. Nu, lūk, tāpēc to ņemam vērā. Ja metam ar akmeni Štelmacheram, tad kurš tur vēl bez viņa bija? Vesels bars. Ne tikai spēlētāji, ne tikai treneru kolektīvs. Tā ir Latvijas basketbola saimniecība, kas ir izauklējusi šādu personību. Un viņš tad arī ne jau atnāca un gribēja zaudēt. Tā nebija. Kas tagad notiks? Mēs pēc neatkarības atjaunošanas pirmajā desmitgadē divas reizes nespēlējām fināla turnīrā, Eiropas čempionāta fināla turnīrā. Protams, var arī pasvītrot to, ka tajā laikā bija 16 komandas, un tas bija daudz grūtāk, lai sasniegtu tādas augstumas. Pēdējos 20 gados, mēs šajā reizē neesam tikai pārvarējuši šo slieksni, bet nu jau komanda ir vairāk, 24. Protams, ka var teikt, ka ir FIBA un ULEB stāsts, kur tur ir konflikti un nevar vienoties un nav labākie, bet tas attiecās uz visiem. Un tieši tāpēc ir diezgan žēlīgi skatīties uz to, cik mēs ļoti kaislīgi vēlamies pieprasīt no kāda kaut kādu rezultātu. Tie apstākļi ir tik dažādi, tik dīvaini, tik daudzos gadījumos nenosakām un nenoteikti, ka mēs varam tikai smaidīt, ja cilvēki sāk piedraudēt ar pašnāvībām pēc vienas
basketbola spēles. Vai mums ir pauti mūsu komandai? Nu, to arī nevar atbildēt, bet kastrēto tur nav. Tas ir fakts. Tajā pašā laikā, ja es uzdotu jums jautājumu, kas bija izlases kapteins? Labs jautājums. Pamēģināt atcerēties. Kurš bija šajā spēlē, šajā vienīgajā spēlē izlases kapteins? Tā ir laba lieta, ja to mēs atrodam. Jā, Blūmiņš, Jānis Blūms, tas bija iepriekšējā sasaukumā. Tās bija pirms tām, bet kas bija šajā? Kuram bija tā balss, kuram bija tā ušu, kuram bija tā stāja? Mēne. Bet laikam jau visu šo te var apkopot vienā vārdā – cieņa. Un tas ir stāsts par bēdīgu slaveno, tieši tā, bēdīgu slaveno video, kur Latvijas basketbola savienība neko nedarīja, lai šādu bravūru apturētu, jo pirms spēles iznesties tā tik nepieklājīgi. Tas nebija smuki. Cieņa pret pretinieku. Tas ir sports, jāteikt, tas ir tikai sports. Jā, bet ir jācien otra puse. Un tad, ja mēs dzirdam, ka pēc spēles vēl, nu arī labs basketbols, Rolands Freimans, protams, pārdzīvojot par savu 100. Spēli izlasē, kas iegriezās tieši šādi, viņš saka, kam mēs te zaudējam? Bulgāru zemniekiem? Paga. Jo projām mēs runājam par cieņu. Tu zaudēji roli kopā ar saviem čaļiem, ar saviem draugiem. Jūs zaudējāt. Kāds te sakars ar bulgāru zemniekiem? Un ja arī viņi bulgāru zemnieki? Ja viņi tādi ir, kas jūs esat? Piedzērušies traktoristi? Pļavas malā? Vai siena vācēja bez grābekļiem? Nu, tādā gadījumā kas esat jūs? Un atkal, stāsts ir pa cieņu. Nevajag mētāt tādus vārdus pretinieku virzienā. Jo mēs taču runājam par sportu, par kaut kādu dailes un fiziskā spēka kopumu. Nu, kur tas ir? Tam prātam ir jābūt. Ar kājām uz zemes, ar galvu arī, turpat blakus. Ja mēs runājam par kaunu, kas tiek pieminēts daudzkārt, nu, Latvijas basketbols šajā ziņā ir daudz inteliģentāks par futbolu, piemēram, jo tur katrā otrā vai gandrīz katrā virsrakstā pēc zaudējuma tiek minēts neskapēc kauns. Nu, šajā ziņā basītis ar intelektu izceļas pozitīvā nozīmē, tad liels kauns tas nav, kauns tas vispār nevar būt, vienkārši tas ir fakts. Mēs konkrētajā vakarā nezdarījām to, ko mums vajadzēja. Kaunu, piemēram, mēs varam atrast mūsu daļās tenisis Ostapenko izteicienos, tad, kad viņa aprunā skaļi aprunā savu pretinieci un stāsta, cik viņa ir švaka spēlētāja. Un šī švakā spēlētāja nokļūst līdz konkrēta turnīra Australian Open pusfinālam. Par to ir kauns, ja mēs dzirdam, ka mūsējā tā uzvedās. Kauns ir tas, ka Rīgas Dinamo hokejisti vai viens no hokejistiem zog nūjas pretiniekam. Tas ir kauns. Tas ir kauns. Hokeja izlasē tiek iesaistīts spēlētājs, kurš ir noliedzis izlasi kā tādu. Tas ir kauns. Bet kauns zaudēt? Jūs taču gājāt, spēlējāt, atdevāt visu. Bija kļūdas, protams, pretiniekam tādas pašas kļūdas. Lūk, kas mazāk kļūdās, jā, un tā tālāk daudz punkts. Papriecāsimies par Gundu Baško, kura, kā krievu sakām vārdā, atvadās, bet nevar aiziet. Viņa ir atradusies basketbolā, un mēs redzēsim daudz spēles ar Gundas piedalīšanos. Viņa ir, protams, labā sportiskā formā, jau piedzemdējot bērnu. Es to nezinu, jo to neesmu darījis, bet tie, kas to ir darījuši, tie var apliecināt. Tas ir smags darbs. Tur var sevi gan uzturēt formā, gan dažos gadījumos arī atrast blaknes tādā ziņā, ka bērns. Un tad es gribu tā kā atgriezties pie tās romantikas, kas man bija pirms bērna piedzimšanas, bet novēlu Guntai apvienot abas lietas. To jau viņa ir izdarījusi laukumā. Tad mēs redzam, ka biatlonā mums ir parādījušies mērķi, šī vārda tiešajā nozīmē parādās un mērķi tiek gāsti. Gan Andrejs Rastergujovs, gan Baiba Bendika Maleč, labs pasaules čempionāts. Varbūt Andrejs tur tā kā mazliet burciņā, kurā bija ievārījums, nu, nenoteikts izcelsums vielu piebēra klāt, runājot par masu startu. Taču jāatzīmē, ka abi mūsu līderi masu startā piedalījās, un tā ir pasaules biatlona rota. Turklāt Baiba līdz pēdējai šautuvei stabili skrēja pēc medaļas. Stabili skrēja. Forši. Man patīk naudu skaitīt pēc šī čempionāta. Zolīde iekrājuši Bendika 4450 eiro, Rastergujovs 5450 eiro. Tas ir par labiem rezultātiem, jo katrs starts, kurā tu iekļūst labāko 20-niekā, konkrētā distancē tiek prēmēts, un šajā ziņā mūsē ir Maleč.
Andrijam kaut kā beigu galā ar šaušanu nepadevās, bet tajā pašā laikā visu čempionātu garumā tur viss bija kārtībā. Un, ja es vēl atceros sezonas laika, viņš šāka vaidēt par to vienā brīdī, jo Andrijs vienmēr vaid. Labi, okay, tā ir viņa rakstura iezīme. Bet vienā brīdī viņš šāka stāstīt, ka šautenē ir laidna kaut kāda lieta, tur kaut kas ir jānoslīpē, ne tā ir uztaisīts un tam līdzīgi. Nu, labi, viņš pirmo sezonu biatlonā. Nu, nav pirmo sezonu. Tad eksperimenti, bla, bla, bla. Okay, lai tas tā būtu. Noliekam malā to. Cerēsim, ka šī laida netiks atkal pārtaisīta un viņš nādriezīsies uz kaut kāds dīvainas taks, kur nu, vispār mērķis neredz. Bet par šo pasaules čempionātu super malači. Dāvs Bērtēns, rekords. Rekords trīnīšos, 9 trīnīši, 35 punkti, pārspēti Denveras Nuggeti. Elvi Merzlīkenam mūsu rock'n'roll karalī Nacionālā hokeja līgā sausais pret Plēsoņa. Šoreiz gan arī jāsaka, nākamajā mačā viņš guva savainojumu un tagad uz pāris nedēļām izkritīs no aprits, taču labā ziņa Latvijas līdzotajiem. Tagad Matīs Kilnieks viņa vietām, nu, viņš tajā pašā klubā atrodas un tagad pieseks Elvija prombūtnē un noteikti tiks laukumā. Rūds Balcers atgriežoties San Jose. Jo San Jose savulaik viņu draftēja, tad viņu pārdeva viņu. Un tagad atkal viņš ir atpakaļ San Jose kreklā. Viņš gūs savus pirmos vārdus un par to prieks. Un par vārtiem runājot arī Jennifer Germane. Tika garām vārtiem, bet tas jau ir stāsts par kalnu slēpošanu. 17 gadus vecā pasaules čempionātā. Nu, mēs sauksim viņu par Valmieriet, jo viņas senči nāk no Valmieras, tā ir Lodziņa ģimene. Ula Lodziņa, tā ir Ulas Lodziņas meita, slavena kalnu slēpotāja. Viņas meita 17 gadu vecumā pasaules čempionāta slalomā 24. Vieta. Zinot Lodziņu raksturus, mēs tur vēl daudzas labas lietas sagaidīsim. Iespējams, ka arī nevisai labas. Kā vienmēr, kur ir raksturi, kur ir notikumi, kur ir cīņa. Jā, bet Kortinā, kas ir olimpiskā trase, Jennifera pēc sava finiša, sasniegtā finiša, jo piedalījās vesels bars tur bija. Vairāk kā 100 dalībnieces. 24. Vieta. Viņi priecājās. Un priecājās tā, ka skaidrs nākotne būs gaiši. Nils Jansons pasaules slava viņam par to, ka skrituļslidošanā, kas ir tā sauktā brīvā, bez noteikumiem vai ar noteikumiem, kuros tur rāda trikus, nozare vai šī sabiedrība 7 nominācijās ir teikusi Nils Jansons no Jūrmalas ir labākais pasaulē. Ja nozare novērtē, tas ir nopietni, jo ko mēs tur saprotam, ko viņš dara slidām, bet dara briesmu lietas. Ar plus zīmīt briesmu lietas. Un visbeidzot! Tulkojot Pēteru Skuderu. Pēteru Skudera vada komanda, kas pagājušajā nedēļā oficiāli kļuva par vājāko kontinentālajā hokeja līgā. Tad neviens viņus pārspēt nevarēs un arī viņi uz augšu netiks. Bet Skudra pēc vienas no spēlēm teica šādus vārdus. Citai. Daudz jautājumu jāuzdod ne tikai man vai par mani, bet vispār par, teiksim tā, organizācijas darba kvalitātes pareizību. Opā! Pēter! A. Vai nu tu esi pilnvarots to teikt un sakārtot šo saimniecību? B. Varbūt tev ir ieteikts jau meklēt citu darbu. Jo Pēteris Skudra tāpat uz ecēšām nelien. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ar man pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. No.